Re, viss ēters ir te! Vasarai vispār ir dažādas pazīmes. Saules siltums ir tikai viena no nedaudzajām. Vēl var runāt arī par skolēniem, kuriem saukušās šķietami nebeidzamās brīvdienas un, protams, par brīvdabas koncertiem. Un šajā ziņā vasara ir sākusies. Grupa The Sound Poets šo sestdien sniegs koncertu, kam dots nosaukums pie vienas uguns Siguldas pilsdrapās. Bet šorīt viņi ir pie mums. Jā. Labrīt! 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 Labrīt. Es domāju, ka mēs varam iesākt ar taustāmo, kas jau ir bijis, nevis skatīties uz nākotni, kas jau arī gandrīz taustām, ja, bet uz pūtvējiņiem atskatīties uz koncertu. Kā jums tur emociju lādiņš kādu nu, saņēmā? Fantastiski, fantastiski. Paldies visiem liepainiekiem un visiem apkaimes un itāliem viesiem, kas atbrauca uz renovēto koncertdārzu. Bija tiešām fantastiski. Bija sajūta, ka no pirmā brīža vienkārši tā uguns piešķīlās un līdz pēdējiem akordiem viņu vienkārši nepārstāja. Nu, lielās liesmās maukt. Vairāk nekā bijāt cerējuši, bijāt varējuši iedomāties vai nu apmēram tā, kā jau bija nobrīd? Emocionāli pat bija vairāk nekā bijām iedomājušies, zin kā, jo tā sajūta reāli pēc tam analizējot, nu bija gan klausītāji bija nogribējušies pēc koncertiem, gan mēs paši bijām noilgojušies pēc tam skatu uz dēļu smaržu un prožektoru gaismām, tā kā jā. Un vēl pavisam jauna vieta, nu atjaunot, leģendāra vieta atjaunot, bet sajūta par vasaru, kā īsti ir, nu tad tie žņaugi beidzot ir nomesti un var dot pilnā jaudā vaļā? Jā, man liekas īpaši pēc Liepājas, tāds striktīgs Liepājas zvejnieku āķis ir lūpā mums visiem ielikts un bijām noilgojušies pēc tās sajūtas, protams. Un jo īpaši arī ar šiem koncertiem, kur mēs spēlējam jauno albumu, pirmoreiz paši dabūjam izspēlēties, tā vienmēr ir tāda īpaša sajūta mums kā muziķiem. Un tādēļ riktīgs prieks, ka cilvēki nāk un piedalās ar mums, dzied līdzi. Un zini jaunās dziesmas, kas arī ir foks. Internets strādā, teiksim tā. Jā. Tas gan ir, dzied līdz arī jaunajām, jā? Jā. Tā ir pazīme, tas ir rādītājs, jā, zināms jau, ka sako. Jā. Starp citu, runājam par to nogribēšanos, jā, tikties ar klausītājiem. Nu, kultūras zīmēs arī šodien tāds zīmīgs raksts par kultūras dzīves atjaunošanos ar garoziņu. Nu, protams, nevisā gribas to sūro meklēt uzreiz, bet stāst tiešām par to, ka nu, tajos maciņos mazāk varbūt tās brīvās banknotes paliek saistībā ar inflācijām visām, un tad rudens nāk, vai jūs pašos arī, nu, tā kā svinam, bet nu, tāda tāla bažu atblāzma arī kaut kur nemīt. Nē, šobrīd mums ir, nu, teiksim, bankets, mums ir banka. Par rītdienu nedomā tādās reizēs. Tieši, nu, tieši tā, mums rosols ir sagriezts, nu, ko, nu, kad, kā tu rosolu uztaisīs tur bez majonēzes vai tur neliks tur gaļinieku, kā, nē, nu, tu ej uz pilnu banku, nu, pēc tam tad domās, nu, ja vajadzēs, tad dzīvos arī uz galetēm. Nu, mēs tā nojaušam, ko uz pilnu banku, tad arī Siguldas pilsdrapās šo sestdienu iesiet. Jā, 18. jūnijā vienkārši dāmas un kungs Siguldas pilsdrapās būs, es teiktu, nu, labi, nevar teikt gadsimta festivāls, bet, nu, Sound Poets gadsimta festivāls tas būs. Jūnija, 18. jūnija festivāls. No svaiga albuma es pieļauju tur lielākā daļa, jā, no līdznākušā, bet droši vien, ka kaut kādās zināmās proporcijās jūs visus savus mega hitus noklāsiet. Jā, nu, protams, kur nu bez tiem ir... Tas būtu grēcīgi, to nedarītu. Jo mums jaunais albums jau tikai 55 minūtes, un pārējo stundu mēs aizpildām ar visiem labi zināmajām mīļām dziesmām. Nu, var jau uz bisu rēķināties, tur katru dziesmu vēl pareizītē un skaties jau 110 minūtes. Nu, ko, bet jūs esat apsolījuši arī šorīt iepriecināt mūsu skatītājs, kas skanēs? Rituāls. Rituāls, jā. Nu, tas ir mūzika vispār ir mūsu rituāls, mūsu ikdienas un mūsu dzīves rituāls, un lai tāpēc, lai skan šī dziesma. Lūdzu. Ja tev liekas, ka neelpoju vienā ritmā ar īstenību, ja tev liekas, ka pazūdu es savā vientulībā. Savā vientulībā. Tālas orbītas es laužu ledu lēnām, lai tā vējā atgrieztos, kur zemi sajust par zem kājām. Zemi sajust sev zem kājām var. Tas ir mans ritu. Pārāk
pat, ja liekas, ka piedzīvots viss. Simtiem reižu tas atkārtosies. Nav tās veikas, tik pieturas punkts, no kura mums tālāk doties. Ja tev liekas, ka neapoju, vienā ritmā ar īstenību. Ja tev liekas, ka pazūdu, tu sabārāk tās. Tas ir mans rituāls, lai nekļūtu tev pārāk tās. Tu sabes.